Nē, nu kā, nu ir jau tur katru dienu, ir, kad es tur eju pie tā fizioterapeita un saku, ka man jau tas aibalis, tā var teikt. Tā kā, ka es tev jau to esi apnicis, man jau Nu zinu jā. basu spēlēt, tā kā, bet tas vienkārši ir jādara un viss. Esiet sveicināti Betsei Sport YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigajovs un šis ir speciālais pirms pasaules čempionāta basketbolā raidījums Tavs gājiens. Un man ir viesos otro reizi. Ar labu cilvēku vienmēr ir patīkami runāt. Rihards Lomiks Lomašs. Sveiks, Rihard. Iedod man piecīti un nu, pastāsti, kā iet tev vasarā. Davai sāksim uzreiz trīs lielākie notikumi vasarā tev šogad. Nu, es domāju, ka viens ir tikai. Viens tikai? Viens. Es zināju. Meita piedzima, tā kā tas svarīgākais notikums. Tikko nesen? Jūlijā, jā, jūlijā sākumā. Klausies, bieži saka, ka nu, kad piedzimst pirmais bērns, kad dzīve mainās, sajūti jau kaut ko? Nē, nu, protams, ir savādāk uzreiz. Kad, kas savādāk? No diviem pēkšņi trīs ir, tā kā no mājas. No, tā kā es biju pieredzis arī pagulēt tur četras dienas pa dienu, tad tagad labākajā gadījumā sanāk pa nakti pagulēt mazliet. Tā kā. Smagi? Nē, nē, nu, nav smagi, vienkārši jāpierod, un tad pavisam ritms mainās viss. Un, bet ja es nesūdzos, ir ļoti... Kas ir smagākais ar mazo bērnu, tavuprāt? Man tai sākumā bija tā kā, ka tas grūtākais bija, kad dzemdību namā bija iedava apmēram tur, tagad tikai es nezināju, ko darīt, kā turēt, ko ņemt. Es uzliku uz plaukas, tā kā likās, ka kā visvar, ko, kā tur apģēpst. Meitiņa, jā? Meitiņa. Pamperus? Main. Visi, neesi no tiem, kas fuj? Nē. Tā. Asistēja sievai? Jā. Basketbolā asistēja daudz un arī sievai asistēja. Jā, tā kā tur viss sadalīts labi, neesmu no tiem ķēlējiem. Klausies, bet ja pa vasaru runājot, nu skaidrs, varbūt kāds nezin, Rihardam bija trauma, 6-7 mēneši pagājuši, cik daudz vispār trenējies un ko dari, kā dari? Nu jau tagad jau es daru visu pilnā režīmā, tā kā 100%. Neko baigi netaupot. Bet nu, netaupot ar kontaktu vēl. Es varētu, bet tagad par cik es neko nesasteigtu, negrib sasteigt. Tas nav vaidzīgs. Un tagad lēnām es sāku kaut ko mazliet ar kontaktu, jau tur kaut ko imitēt. Bet vēl viss notiek tā diezgan mierīgi un bez steigas. Tā kā. Otrās krustenes tev, tas ir jā. Liels pārbaudījums. Bija vieglāk psiholoģiski vai tieši otrādī? Nu, smagāk? Nu, ja godīgi, tad ne... Tas smagākais bija par to pasaules kausu. Tas, ka tur tas notiek, tur saite pārplīst, tur ok, tu iesi izlaid pusi sezonu, bet man tas laiks tagad tāds, ka es varu būt gatavs sezonas sākumu, principā. Par to es baigi nepārdzīvoju. Nu, protams, ir sāpīgi stulbi, tā sajūta ir stulbi, bet es vairāk pārdzīvoju par to pasaules čempi, tā kā cik bija daudz ieguldīts, cik tur daudz sūdiem gājām cauri, tā kā cik mūs tur nu, viss tur līdzināja ar zemi. Un tad mēs beidzot to panācām, un tā kā es biju tur liels nopelns, kāpēc mēs esam tur, un tas bija tāds sāpīgākais. Tā. Cik ilgi pārdzīvoja? Nu, diezgan ilgi. Ilgi, jā? Nu, jā, nu, zin kā. Vēl joprojām jau ir tā sajūta, tā tagad arī aiziet uz arēnu, uz vietas paskatoties, tā kā ir tā. Okay, pat par... īsti negribas tur, es nezinu, kāpēc tā sajūta tāda, ka tur ir tāds divējāds sajūts, kad es tur atrodos. Par šo vēl parunāsim, es vairāk arī par psiholoģiski gribēju pajautāt, jo mēs jau runājām ar tevi par vienām krustenēm, manuprāt, pirmajā sarunā. Man likās, ka ja man būtu otra, es vairs nevarētu iet cauri tai rehabilitācija, kad tu tur sāc kustināt pirkstus un, nu, saprot, pakāpenis. Jā. Ar šito nebija problēma? Ja godīgi, tad viss kaut kā bija daudzreiz vieglāk. Jā? Un arī kaut kā labāk viss notiek, nu, tā kā līdz šim. Viss ir ļoti ātri, es ļoti daudz lietu, nu, tā kā dar vairāk nekā, nu, it kā pēc, nu, ja tu skaties pēc grāmatas, tā, tad man ļoti labi iet tagad un tas laiks. Jo es zināju, ko gaidīt arī. Tas arī mazliet tas palīdz. Tas palīdz, jo es apmēram saprotu, ka tagad jau nav cita opcija, kā tur mēnesi tur vingrot un tā. Jā. Un arī palīdzēja tas, ka es biju, nu, man atļauj no Vācijas atlidot mājās, un es biju mājās, te pie Ivara Iksten gāju to fizioterapiju. Tā kā. Tas arī palīdzēja. Un mentāli arī tev ir vieglāk, ka tu zini, ko gaidīt. Ar visu to
izstāsti varbūt kādam, kā tas ir iespējams, jo 5 mēneši bija pagājuši plus mīnus, un tad tu ar tādu skaļu paziņojumu, ka varētu būt gatavs pasaules čempionam. Jo, nu, es nepaziņoju to, kur ielikt tikai video, ka es tur paskrēju. Jā. Nu, pakaitināju publiku. Pakaitināju. Nu, nē, bet es jau skrēju jau pirms tam jau kādu mēnesi tā, kā es skrēju jau tur gan rīzot. Kur ir noslēpums, ka tu tikā? Es nezinu, man vienkārši labi dzīst, labi fizioterapija, tā kā es nezinu, varbūt man šoreiz bija tikai tā saita. Mm-hmm. Ja pirmā reize man tur bija kaut kāds skrimslis vēl, tur vēl kaut kāds bojums menisks, tur, nu, tur bija pilns komplekts pirmā reize. Šoreiz man tikai bija tā krustene, tā kā varbūt tas. Mm-hmm. Es nezinu, tiešām, man ir grūti tā pateikt, vienkārši labi dzīst, viss ir. Kirurgs viss... tas pats? Nē, man Vācijā operē. A pirmo? Orto. Aha. Un tad varbūt tas kaut kas. Es nezinu, ja godīgi, man nav atbildes tam. Es vienkārši neko nesasteidzot, viss notiek ļoti ātri. Mm-hmm. Un tas viss tiek ļoti stingri kontrolēts arī tādā ziņā, ka man ir visādi magnēti, sonogrāfijas testi. Tas nav tikai tā uz acis, tev labi iet. Nā, nav saprams. Uztais magnēti, apmēram, jā, un tur nekas nav sadzīst, bet tāpat, jo es labi jūtos, mēs maucam. Ne, tur viss tiek slēgt kontrolēts. Un tās slodzes tiek sadalītas, nekas netiek pārspīlēts, vispār bez jebkādas steigas viss mm-hmm. notiek, un viss notiek tiešām ātri un labi. Tā kā. Bet, nu, tu saki, tu pakaitināji tautu. Sorry, ka es tev atkal uzdodu šo jautājumu par pasaules čempi. Tu pakaitināji, bet ticība reāla bija, vai tomēr tas bija, kā tu tikko teici, pakaitināt? No sākumā bija tā, ka tas notika, tas bija viss tur āmen, tā kā vispār, mm-hmm. nu, tad pagāja kaut kāds laiks. Es sākumā vispār nerunāju mēdījiem, neko neviens baigi nezināja, kas man ir. Nu, tur basketbola sabiedrībā zināja, bet tā baigi neviens nezināja. Nu, tā kā jau Twitterī otrajā dienā jau ierakstījās. Nu jā, bet nu, tā es nebiju nevienam teicis, tā kā, un tad es negribēju arī runāt nevienam. Man vajadzēja bišķiņ kaut nedēļas divus laika pašam visu sagramot. Un tad es tā kā runāju, un tad man nebija vispār. Es esmu pieklājības pateicis, atceros kaut kādās vienās no pirmajām intervijām 1%, ka man ir tāda iespēja mm-hmm. vienkārši tāpat. Bet tad redzot, ka tajos 3-4 mēnešos, cik viss labi iet. Progress liels. Jā, jā, tad, protams, ka piezogās laika, jo vienbrīd man bija tā, ka man bija 50-50 jau. Un tas video, nu, tās provokatīvs bija, bet, protams, ka man iekšā bija cerība, ka es varēšu paspēt, tā kā. Un es gribētu teikt, jā, ka man kāds varbūt pusmēnesis pietrūka tā. Bet tev pietrūka, es pareizi saprotu no intervijas iepriekš, ka tu būtu gatavs spēlēt, vienkārši tu atteicies, jo tu nebūtu labākajā spēļu formā, tu nebūtu tas lomašs, kas jā. Tur vienkārši dievojās kvalifikācijā. Jā. Tikai tāpēc? Jā, nu principā jā. Es uzskatīju, ka tas ir pareizi man aizbraukt tur ķeksīšu pēc. Kā 12. Jā, 12. Es negribēju un es uzskatu, ka ja kāds ir labāks manī, viņam jābrauc nevis. Tu esi pārliecināts, ka tie, kas šobrīd ir labāki? Nu, ja man neņem pusklipu, tad jau ir. Tā kā ja neviens nelūdzās, kad nāc pusklips, tad jau ir. Bet nu, nē, tas tikai no manas puses ir godīgi pret tiem džekiem, kas tiešām visu vasaru trenējās un ir veseli. Tā kā viņi ir pelnījuši tur aizbraukt katrs. Un viss nevarēs tāpat aizbraukt. Mm. Bet nu, tā bija mana sajūta. Es nezinu, kā ir pareizi, nepareizi. Es tā jutos un es tā gribēju. Tā kā es negribēju aizbraukt 60-70% gatavs. Nu, tā tīra basketbola ritma ziņā, jo fiziski. Un pēc tiem testiem es esmu gatavs visu braukt tur, bet man vajag spēļu ritmu atgūt to visu. Un nu, tur tieši man viena pietu. Lieta tas banāli, viena jā. Lieta ir treniņi. Jā, jā, nu, tieši tā. Un tad tieši tajā iet tajā visā. Un tad vasarā kaut kādā tu esi vesels, nav grūti, nu, ir grūti iet ritmā pēc sezonas ilgāks pavs. Nu, pats zini, tas spēlēs. Tā kā. Klausies, tu var izlasīt pavadi laiku vai? Vai nenāc uz treniņiem? Nu, katras treniņi tur nēs, es šat tad tur esmu, tā kā tur atsevišķos, nu, citos laikos trenējos. Tā kā. Es gribēju tev pajautāt, varbūt, cik var stāstīt, cik traucē tas, kas notiek tagad ap Kristapa Porziņģi, ka tur spēlēs, nespēlēs un šis viss, un tur Twitteris, portāli, tur, nu, šis viss, nezinu, kā to nosaukt, ažiotāža laikam. Tagad, nē, nu, zin, kā ir jau par kaut ko jārunā arī, nu nevar jau tikai slavēt visu laiku, kaut kaut sliktam arī jābūt. Bet es domāju, ka džekiem tas nu, vispār netraucē, neviens tam nepievērš uzmanību, varbūt, nu, nezinu, citur seko vienam cilvēkiem, citu otriem, tā kā tas ir tajā žurnālis darbs arī, tā kā veidot tos rakstus un kaut kādus. Spēlēs vai nespēlēs, skaidrs, ka tu nezini, jā, un neteiksi. Tā kā, un tad, jā. Klausies, bet ja, nu, gadījumā kaut kas notiek, Jānis, tu, Kristaps, nav tā, ka, nu, tāds, nu, žēl.
Tāda sajūta. Ka... Protams, ka ir žēl. Nu, tev žēl vienmēr ir, ka tu nevari aizbraukt, teiksim, tā pēc iespējams labākajā sastāvā. Nu, bet tas arī tīri teorētiski ir uz papīra. Tikpat labi, varbūt tas viss notiek, ir, nezinu, varbūt kāds cits atvērsies tur. Išaus, tā kā, un komanda jutīsies brīvāk, bez spiediena tikpat labi, jo, nu, it kā. Tāpat spiedienam es uzskatu, ka nevajadzētu būt, jo, nu, ja mēs skatāmies tā tīri globāli, tad pirmo reizi mēs esam pasaules kausā. Jo kā tas vispār ir iespējams? Es mani biju pārsteigts. Ka... Jā, tā kā, nu, mēs to vienreiz, mēs netikām, es atceros, bija Melnkalnā spēle, un mēs uzvarējām spēli, bet summā zaudējām tur kaut pēdējo metienu, tad mēs netikām uz to pasaules kausu. Šo diezgan reti ir, tā kā, es nezinu, kas... A, Bulgārijas tās... Tas bija Eiropas šampions. Un tad, jā, tas tā... Nu, protams, kad ir žēl tā, bet... Par pasaules čempi pašu par grupu pastāsti varbūt man vairāk. Nu, tā izskatās, visi runā, ka tur Francija un Kanāda, nu, ka baigie favorīti. Un, ka tur nu, pēc tām pārbaudes spēlēm es redzēju Franciju, kā spēlē. Nu, tiešām ļoti labi basketbola spēlē. Viņi arī ir, nu, viņi top valsts ar viņu spēlē. Olimpiādai pa medaļām, pasaules čempionātos pa medaļām, Eiropas čempionātos pa medaļām. Tā kā viņiem gan ir pieredze, gan ir spēlētāji. Mm-hmm. Un tā, kā viņi spēlē, viņi tiešām ļoti labi izskatās. Tā kā, es domāju, tie ir izteikti favorīti. Kas bet Kanāda no man nepārlieciņa godīgi. No NBA, Francija, visi, kas tur ir? Nu, daudz tur ir. Daudz, arī, nu, ja nav no NBA, tad ir no top Eiropas komandām. Jā, tā kā. Un Kanāda, nu, tā ir tāda, nu, komanda ar nenormāli stipriem individuāli spēlētājiem. Tur NBA zvaigznes ir tāpat. Un, bet viņiem vajag visu to kopā salikt. Mm-hmm. Tur pirmo spēles redzēja viņi pret Vāciju spēlē, nu vispār, nu likās, kad būs viss kārtībā. Bet nu uzvārdi tie, tu zin kā, es bet tad viņi vakar spēlēja atkal, viņi iemet 113 punktus, tā kā. Tu seko NBA un tu nezini, ka viņš ir kanādietis. Nu es, jā, nu, tā kā es nesekoju baigi. Nē, es sekoju, okay. Un tad tu redzi, ka tas ir Kanādas izlasē tās pārsteigums tur, nu, daudz tur jā tādi, kas tur tiešām top, tur spēlētāji ir un saspās vadītājs, tas Aleksandrs mēs šeit tur. Ceturtā komanda Libāna. Jā. Kas tur, ko es nezinu. Tu nezini neko? Nezinu. Es zinu, nē, vispār es teicu muldu. Es zinu, ka tur bija Džons Aldričs spēlē. Es nezinu, vai tu atceries, viņš Ventspilī spēlē. Garais, tāds Kreilīts garais, jā. Ceturtais numurs, piektais tāds. Jā. Un viņš bija tur. Bet tad viņš, tā, nu, viņš tā kā bija tā izlasē. Ā, izlasē viņš spēlē? Jā, viņš izlasē bija. Uh-huh. Viņš laikam tur naturalizēts bija vai kā. Bet tā ir tas pasaules kausa. Nu, viņš bija tajā kvalifikācijā, es nezinu, viņš traumēs, neesmu uzrakstījis viņam. Varbūt jāuzrakst, un tad viņš šādai sastāvā viņš noturvoši, es nezinu, kas tā. Kā mēs ļoti forši caur Aldridžu aizgājām uz jautājumu, kas man bija pierakstīts par Mike James. Jā, par naturalizāciju. arī daudz, cik tu vispār pirmais, tas bija reāli? Nē, nu, es esmu to dzirdējis, un es esmu diezgan iekšā tur visās, tās ir pilnīgs muļķības. Tā nebija vispār šitādi pat. No, varbūt es, ne, no, es saku, ka ko es zinu, jā. Ka nebija. Nu, Jānis Strelnieks ar viņu tieši kopā spēlē, gan jau jā. Saku nu, un tā kā. Nu, jā, es arī tur nu, kādu no vadības es runāju, ka nebija tādas sarunas. Tā kā, mm-hmm. Tas ir viss kaut kāds burbulis vienkārši. Ne. Tu domā ar visu to, ka Strelnieks traumēts, Lomašs traumēts, Džeims mm-hmm. palīdzētu Latvijas izlasē? No, tas, ka viņš palīdzētu, tas ir skaidrs. Bet vai mums vajag tādu palīdzību? Mans uzskats, ka nē. Tas ir otrs jautājums. Un vispār tev jau sapratu nostājies arī. Man, nu, es esmu pret, es arī esmu izteicies. Kaut gan daudz ļoti cilvēki, es saprotu, arī no basketbola sabiedrības neko tur sliktu neredz. Es nezinu, vai tev var noslaukt par sliktu, bet nu, man liekas, tas nepareizi. Man arī tā liekas. Bet ka... komandā pašā, nu, par visiem tu neatbildēsi, bet lielākā daļa kāds ir... Nu, nu man šķiet, ka vairums ir tā kā arī pret, kad, nu, tā, bet, nu, protams, ja vadība to izdarīt, viņš būtu komandā. Nu, viss spēlēt. Jā, nu, tas, nu, tad, protams, ka tev pieņem to cilvēku un mēģināt viņam palīdzēt un justies, lai viņš labāk jūtas. Mm-hmm. Bet, nu, tā kā man arī tāda nostāja, ka tas ir pret, un es uzskatu, ka izlase ir izlase, un izlasē jāspēlē saviem. Bet tev uzreiz oponēs to pašu, ko man rakstīja, ka, nu, paskaties, visā pasaulē, visā Eiropā to dara, un mēs it kā sev šaujam kājā, neizmantojot tādu iespēju. Nu, tā es labāk tad ar tādu dzīvoju, nu, tā kā, ka mēs vienkārši paši nevarējām izdarīt un nu, neizdarījām. Man, nezinu, es labāk tā nekā tur. Es nezinu, tas tāds arī, nu, Spānija, okei, okay, viņi tur tagad tika, bet viņi reāli bija gatavi, nu, no izkrišanas 8. Finālā viņi knaplējuši. Un ko tad teikt?
kā, ja viņi būtu zaudējuši. Nu, labi, viņi nereiz viņi nezaudēja. Bet nu, paskatāmies bet... tajos Balkānos tur vispār. Nu jā, katrai... tur pilns un rezultāti tāpat nekādi. Nu. Tur spēlē pa pēdējām vietām. Kādi, es nezinu. Man es esmu pret to un man nav nekas pret tiem spēlētājiem kā tā. Es esmu vienkārši pret izlasē, lai būtu naturalizēts spēlētājs. Es uzskatu, tad es labāk ņemu jauno, audzinu viņu kaut vai caur, nezinu, uzvarām zaudējumiem, bet viņš izaug tur un viņš pēc tam, nezinu, ar lepnas skrūtīm vēl formu un viņš ir. Ja cilvēks nospēlē, teiksim, nu kā futbolā ir jānospēlē 5, manuprāt, sezonas. Mm-hmm. Tad var izskatīt to naturalizāciju. Nu, vot, lai Mike James atbrauc un Ventspilī nospēlē, tā kā 5 gadus, un tad es viņam pasēdīšu roku, es viņu sagaidīšu, iekārtošu skapīti viņam. Konkurentam sev, jā. Klau, vēl es tev gribēju paprasīt par draudzību spēlēm. Nē, esmu redzējis nevienu, man bija aizņemts laiks. Tu skatījies taču, jā? Skatījos, jā. Kas notiek? Gatava izlase? Nu, vēl nē, vēl vajag laika, bet tas ir normāli, ir vasara un ir vēl daudz, nu, nav daudz laiks, bet, nu, ir priekš basketbola, tas ir daudz laiks, tas ir 2-3 nedēļas vēl ir, tā kā. Es pareizi saprotu, nometnē ir 16 spēlētāji, jā, un 12 brauc. 12 ir vispār, nu, beigās ir 12, pieteikums. Bet es sapratu, kad viņiem tad ir trešdien spēle, ceturtdien viņi lido un tad jau lido 14. 14 aizlido uz Taivānu šeit. Un divi var, kā tu tur vēl ir tu... divas spēles. Ā, nu jā, nu kas notiek, jā. Un nē, bet tas ir arī jocīgi. Es uzskatu, ka viņam jāmaina kaut kāds nolikums, ka tikai var 12 pieteikt un viss. Nav tā kā futenē var tur vairāks vai ko. Nu. Tikai 12 un viss. Nu pareizi. Bet nu tu nevar pēc tam, ja tev tam notiek 12 kaut kas paņemt to 13 vai 14. Ā, tad tas ir galējais viss un vienalga, kas notiek. Nu, pat hokejā tur ir, tu vari nu, pēc kaut kāda rezervas, jā. Tas man šķiet tā dīvaini. Tas pasaules čempions notiek ik par 4 gadiem man šķiet. Jā. Un kad tu nevari tā kā... Nezinu. Kur problēma? Viens viesnīcas numuriņš? Es nezinu, jā. Es, man tiešām nav nejausmas. Tā kā, tu pats lidosi? Es nē. Tālu? Ko tālu? Es jau nebrauktu mašīnu. nē, nu, es palikšu mājās. Nelido tālu un plāno skatīties mājās ar meitiņu, ja? Jā, tā kā. Es dzirdēju, ūdenzeļos arī kaut kur piedalīsies, analizēsi. Ko es tur analizēšu, kaut ko atnākšu papļāpāt kaut kas. Tu taču saspišies. Pagais eksperts neesmu. Tu taču visas kombinēs zini, kas. Es jau tikai medu grozā, ka tur, lai eksperti tad ir citi, tā kā. Tu darbs, mans darbs ir medu grozā, ja? Jā, tā kā es tur. Kā vienmēr, tavs gājiens ir iespēja uzdot jautājumu arī jums, mūsu skatītājiem. Piesakojiet BetSafe Instagramam un arī šoreiz jums bija iespēja uzdot jautājumus Richardam. Cik dīvaini saukt tevi par Richardu. Kurš tevi sauc par Richardu? Mamma? Nē, arī varš. Arī nē? Nu, dažreiz. Kā, mamma arī Palomiku sauc? Nē, Palomiku nesauc. Man izvar sauc par mazulīti mammu. Tā kā. Mazulīti? Jā. A sieva? Kā, ja dusmīgi, tad par Richardu. ja WhatsApp atsūta Richard, jā, tad kaut ko nē, vajag. Vaļā. Ir daži ļoti interesanti jautājumi no interesantiem personāžiem, no BetSafe cilvēka ģenerālis. Tā var taču teikt, jā? Ja jautā, kā izskatās tavas ideālās brokastis? Vispār es neesmu brokastu cilvēks, ja godīgi. Tā, kad Welcome in the club. Tā, kafija? Kafija, jā. Un cīga? Ne cīga, ne. cīga, ne, bet kafija principā man pietiek. Nu, citreiz es uzēdu kaut putru, oj. Bet nu, tas ir citreiz vienkārši iemetu kaut kādu banānu mutē un visu, jo ķipa man ir treniņš. Un tad es saprotu, ka kaut ko man vajag, jo būs diezgan ilgi. Nu, tieši tā. Bet man kaut kā es jā, to apēt banānu. Un, es šito sapratu tikai pēc 30 gadiem, jo es vienmēr rīta treniņus uz tukšā. Tā kā. Tukšā, un tas nav pareizi. Jā, man tā kā negriboties vienmēr, ja pirms treniņa ir, bet es tā spiestā kārtā kaut jogurtu, vai tur izdara, vai banānu, vai putru. Un tur. Nu, brīvdienu rītos tur sanāk kaut ko, nezinu. Tad nav ideāla brokastu tev, ja? Jā, tā, kad ot, man tagad tas ir tas perfektākais. Nē. Kafija, tiesi, tas kafija. Der. Nē. Balta? Nē, melna. Melna. Ar cukuru? Bez cukuru. Cieti. Alex 2009 jautā, kurš ir tev mīļākais metiens, ko esi trāpījis? Es cenšos atcerēties. Es arī tā nevaru atcerēties. Laikam varētu par svarīgumu atcerēties. No jā, vot es tagad tā domāju. Buzzer beater kā. Tad buzzer beater laikam pat
ir kaut kāda, nu, ka tu izšķir kad... to maču, tur plus kaut kādi divi tādi, tad tu iemet un plus 5 ir tā, nu, kaut vai tādu metiem bijuši tā kā grūti, signāla mašina. Grūti tev atbildēt, jo tu esi daudz punktus. Tā kā jā, tas es tev nevaru atcerēties visu tās spēles, tā kā, un tad ir kaut kādi bijuši, jā, kad uz overtime es iemetis kaut ko. Gan jau, es nezinu, man vienmēr gribas kaut kā saistīt visu ar izlasi, nezinu, kāpēc. Pareizi, nu, jo tad, galvenā komanda, liekam, tavā dzīvē, jā, ne? Jā, tā. Bet mēs paliksim pie tā, ka mīļākais metiens vēl ir priekšā, klasika. Jā. Jānis Dzenis, viņš kaut ko zina vairāk, nezinu. Kas tiks likts uz galda salidojuma ballē? Tev salidojuma balla drīz? Nu, it kā man tur raksta, jā, klasbiedri, kad 2. septembrī ir salidojums tur. Valdemāra palība, bet no. Man jāskatās vispār, kur es būšu, varbūt jau es esmu parakstījis ar kādu komandu un es aizbraucu prom, bet, nu, ja es aizbraukšu tur, gan jau kāds dzērens. Dzērens? Ziedas skolotāji. Man patīk dabiskas sarunas un man bija otrajā daļā par tavu kluba karjeru, kas notiek. Varam šeit izrunāt un būs garāk. Un būs miers, tā kā. Būs miers, jā. Tev ir līgums? Nav. Nav man līgums. Naudas pietiek? Pietiek, jo, ja tu gribi detaļā zināt, tad man Vācijā vēl maksā algu. Kas tu? Ā, Vācijā? Jā, tā kā apdrošināšana, tur ir viss sakārtots. Bet jūs līgumu lauzāt pēc vai mēs, beidzās? Nē, tas arī bija, es nezinu, kur tāda informācija vispār arī dabūt, ka es kaut ko tādu vispār rakstīju. Man neviens nelauz līgumu, jo man nebija ko lauzt. Man bija uz vienu sezonu līgumu. Līdz sezonas beigām, un tur viņi vienkārši. Tā kā aiz labi žests, tas bija, ka viņi pateica paldies, vienkārši viņi tā katram spēlētājam darīja, kas nepaliek tā kā klubā, nu, piemēram, nepagarina tā līgumu. Tas tikai no sociāliem izvilkts bija, ka tas bija tikai no sociāliem. Tas bija vienkārši, tur viņa klubs pieklājas pēc uzrakstīja paldies, nu, vienmēr tā dara. Lai veicās turpmākā karjerā, un kad, nu, un vienkārši, kad tur apmēram lauz līgumu ar manī, tā kā, nē. Tāds darbs. Jā, nē, viss kārtībā. Bet apdrošināšana arī strādā, kamēr tu... Kamēr... Jā, kamēr es būšu profesionāli atpakaļ laukumā, tik ilgi man strādā apdrošināšana. Normāli maksā tā apdrošināšana? Normāli, jā. Pieteiko? Izdzīvot var, tā kā. Ziediem? Ziediem sanāk, tā kā. Iziet ārā arī var, tā kā. Jā? Sanāk, normāli. Cik grūti bija pieņemt to, ka tomēr nevarēs piedalīties pasaules kausā? Nu, šito liekam jautājumu, tu jau atbildi. Nē, jā, gan jā, sākumā kaut kur. Jā, patiniet atpakaļ. Jā, patiniet. Tā kā. Jānis Utāns jautā, arī pazīstams? Jā. Jāni, paldies. Diemžēl, jā. Diemžēl. Jānim highlightiņš tagad. Kurš ir šī brīža populārākais Valdemāra pilnieks? Mauku Sensis vai Rihards Lomašs? Jāskatās, kādās kategorijās mēs skatāmies vecumu. Tā kā, vai līdz 13 līdz gadiem? Līdz kaut kādiem, nezinu, 18, gan jau Mauku Sensis. Tā kā, varbūt līdz kādiem 2-3. Mauku Sensim sveiciens. Mauku Sensim sveiciens, kas tad? Un atvainojos par uzrakst, to, kas notika ar PPK. Uztaisīsim koncertu kaut kādu. Tu pazīsti viņu? Es nepazīstu, bet es esmu dzirdējis. Un laikam tāda informācija man ir, ka viņš nav Valdemāra pilsēta. Okay. Marko Kaucis jautā... Arī varu par šito parunāt, jā. No kura datuma tu atkal spēlēsi? Tu jau teici, ka tu vari, bet, nu, droši vien sezonas sākums, jā? Nu, es tā, jā, es tā gribētu no sezonas sākuma, ja tur nebūs nekādas problēmas un viss būs kārtībā, tad no sezonas sākuma es ceru tā kā būt gatavs. Nu, ja arī nebūšu, tad, nezinu, mēnesi pēc sezonas sākuma, es domāju, tā kā noteikti šajā gadā atsākšu. Un tad, laikam, pēdējais šodien no skatītājiem. Paldies jums, Rebeka 321 jautā. No cik gadiem tu sāki spēlēt basketbolu? Principā no pirmās klases, kaut 6-7 gadi. Līdz pirmajai klasē neko? Nē, es sportoju vairāk sporta veids, darīju visu kaut ko. Tur ir volejbols, floorbols, hokejs. Visu kaut ko pamēģināju, man vecāk atļāva. Un sētā tāpat visu kaut ko darīju, bet kaut kādi bija starp tām skolām sacensības basketbolā. Un tad tur bija, un tad ieraudzīja Arkādijs Bajārs man tur, un tad paņēma uz treniņiem uz basketbolu, un tad viss gan senšķies, un dāja tā viss. Aizgāja, jā? Jā, tad basīt un viss. Skatītājiem, paldies par jautājumiem. Mēs parunāsim vēl vairāk par taviem klubiem, vispār, ko tu gribi, kā tu to redzi. NBA, Eurolīga. Ja tikai viena Prometei. NBA, tikai Twitter nekur. Pastāst. Neko, nu tagad es... Tagad tā situācija man ir savādāka pavisam. Tas nav, teiksim tā, pēc kaut kādas labas sezonas, ka tev ir kaudzes piedāvājumi, tad tu tā skaties.
Tagad ir piedāvājumi. Protams, viņi ir mazāki, ir daudz klubu vaicā vairāk, ir piesardzīgāk, kas ir tikai normāli, es saprotu to. Bet no manas perspektīvas arī es mēģinu tagad izvērtēt, kas ir ne tikai, principā tagad naudas ziņā es neskatos līgumu. Nu. Tik labi apdrošināšana Vācijā. nu, tā es muļķīgi saku, protams, es galīgi es, nu, tā kā pa vēlat neiešu spēlēt. Uz zeļiem. Bet tagad man svarīgāk, sveicins Edgaram. <jā. laughs> Bet nu, man svarīgāk tā situācija ir, kāda man būs, lai man tur būtu viss kārtībā veselībai. Doks masieris. Jā, tā kā tas viss būtu primāri, un lai man, ja man vajadzētu to ekstra dienu brīvu, lai man iedotu viņu, tā kā un mazliet, teiksim, tā sākumā vismaz būtu tāda pievērta acis uz mani, mazliet tā, lai es, nu... Tu sagaidi kaut ko tādu, tu domā, tas nu, ir reāli, tas tomēr ir profesionāls sports, zin kā. Jā, nu, bet, nu, tu jau man paraksti, un tu rēķinies ar to, kad es jau to izrunāju, pirms es parakstu nā, visu, tā kā tu sarunā to, un... Nē, tas man nevajag tur tagad 3-4 dienas brīvu pēc tur katras spēles vai kaut ko, tā, tas tikai tā, nu, lai mazliet piesardzīgāk, ja nu man ir kāds treniņš tur pa daudz, tad varbūt mazlāk kaut kādas lodzes, lai tā kā es, lai tas nav tā bums un aiziet, nu, visu tur tā kā tajā. A līmeņa ziņā, nu, bija legionārs, bija Francijā, Vācijā, tagad būtu gatavs Latvijā atgriezties? Nē, nebūtu. Vefs? Nē, vēl man jāspēlē ārpusē un tas nav kaut kāds noniecinājums, tā kā tas vienkārši ir tas. Tu domā, ka ja tu atgriezīsies, tad būs nu, grūti vēlāk, nu, jā? Es domāju, ka jā, ka tas ir grūti, tā kā. Nu, es viss kā Čempionu līgā spēlē, bet nu, kā es to redzu, tas ir solis atpakaļ, ja ne pat divi, tā kā. Un, un tas, jā, tad ir bijuši. Jauniem spēlētājiem ir forši, tā kā, ka tu, tā kā es jau pats tā sāku. Tas vispār es tikai to atbalstu, tā kā, ka tu sāc kaut kādu prizmu veido un caur Latviju un tev dod iespēju, tu spēlē un izcila vieta VFS Ventspils, kur attīstīties jauniem spēlētājiem, sev pierādīt tāpat arī, kur Zorikstēt arī pierādīja sev aizbraukt uz Turciju. Nu, jāņem tādas piemēras vairāk. Tā kā. Tagad arī Liepājā, man liekas, diezgan laba tur situācija. Jā, tur arī jaunie tur spēlē jā. Un kaut kur ir tikuši tāpat kā Alš Šiliņš tur uz Gotingenu aizbraukt, kur es arī starp citu spēlēju. Man zvanīja prasīja par viņu, tā kā es ieteicu, lai noteikti, ka ņem. Un, tā kā, jā, nu, tā kā es vēl ārzemēs. Aģenta darbs tā. Aģenta darbs, jā. Ir jau bijuši piedāvājumi reāli kaut kādi vai negribi teikt? Nē, man ir bijuši piedāvājumi reāli, tā kad atsūtīt, parakstīt jau papīru, ka man tikai jāpierak, jā, tā kā man tikai atlikt parakstīt, bet es neparakstīju, jo mēs tur beigās nevienojamies par kaut kādām lietām. Klubs gribēja, lai es ātrāk braucu, es pateicu, ka es nebraukšu ātrāk, nu. Lai es tur gribēju spēlēt, tur labs līmenis. Tā kā, bet, nu jā, es teicu, ka man, jo tomēr es, principā, atteicu izlasei, lai neko nesasteigtu. Un tagad jau maukt augustā. Un tad braukt uz pirmsezonu, man tas nebija loģiski, tā kā, un tas man nelikās kopā. Vēl jau vairāk ņemot šito situāciju, visu to Vāciju, ka man vispār nav kur steigties, tā kā, nu, ja mēs skatāmies naudas ziņā vai kaut kā. Klausies, kā, tu, ok, tu vairs neesi tur nekāds jaunais, bet ļoti tā, nu, pareizi domā, ilgtermiņā, nezinu, vai kā to nosaukt, tas tev, tu pats vai, nezinu, fizio, vecāki, nu, droši vien, ka tu gribēji spēlēt pasaules čempiju, tu gribi ātrāk saprast, kur tu spēlēsi, un beigās tu vienkārši gribi jau maukt basīt, nu, spēlēt, bet tu tā mierīgi, man tas mazliet tā pārsteidz. Nē, nu, kā, nu, ir jau tur katras dienas, kad es tur eju pie tā fizioterapeuta un saku, ka... Nu jā, tu zaibālis, tā var teikt. Tā kā, ka es tev jau atvis apnicis, man jau zinu basu spēlēt, tā kā, bet tas vienkārši ir jādara un viss. Bet tas lēmums, tas nav tikai mans vienīgi lēmums, tas ir ar fizioterapeitu izrunājot, tāpat ar kaut kādiem, nu, cilvēkiem, kam ir tās traumas tāpat bijuši. Bet, nu, principā tas ir mans lēmums, jā, un fizioterapeitu, tā kā izrunājot visu reāli, apsēžoties ar mierīgu galvu, izrunājot visu, tā kā, kas ir man pareizāk. Tieši man, nevis tur komandas ar ko, bet tieši man. Tā kā man ir ļoti daudz gadu vēl palikuši, ko spēlēt, man jāskatās ilgtermiņā, lai es savu varētu pagarināt karjeru, nevis saīsināt. Tā kā tas ir svarīgākais. Ļoti pareizi vienkārši, es saku, dažreiz zinot arī piemērus, kas ir, kad tu vienkārši sasteic un viss tev. Jā. Nobeigumā vēlreiz par pasaules čempi, ko vispār mums sagaidīt no izlases? Skaidrs, laikam, ka... Tās baumas, nav baumas, Kristaps spēlēs, nespēlēs, ka, ja ir Kristaps, ir viena izlase, ja nav Kristapa otra. Var tā teikt? Nu, protams, viņš ir tāds supertalants, kad ar Kristapu noteikti izlase ir labāka.
Bet vai ir ļoti sliktāk, es arī tā negribētu teikt, jo mēs tomēr lielā mērā bez Kristapa tur tikām. Un tiešām tas banki ir izveidojis to kodolu, to spēles stilu, lai arī tas tā izklausās tikai pareizi, kad es tā saku, bet tā tiešām ir, ka tur var ienākt jebkurš, un tā spēle kaut kā nemainās, un tur uznāk jauni spēlētāji, un viss notiek tāpat, it kā nekas nemainītos. Kur noslēpums? Es nezinu, goda vārds. Ja es zinātu pateikt, es varbūt sāku trenēt. Bet tā kā man tiešām nav nejausmas, kā tas ir, bet tiešām izlases spēlē ar vienu. Katru spēli, man liekas, labāk un labāk. Labi, tagad vasarā, teikšu godīgi, neizskatās labi, ka spēlēm. Bet tas ir, es to norakstu uz vasaru vienkārši, kad tas ir, kad Džek atnāk pēc brīvdienām. Kad ir grūti, es pats zinu, kā tas ir, ka tu vienalga, cik var būt gatavs, negatavs, bet kad tev jāsāk spēlēt vasarā, ir grūti. Tu tā, bišķiņ tizlis jūties tā. Nē, nu droši vien viņi tagad arī ieliek tur kaut kādu bet tagad, bāzi. Jā, tāpat viņiem ir bāze, nogurums uz nogurumu foni, ir treniņi, tur ir slēgtas spēles, uzreiz ir pēc dienas ir atkal spēle un sakrājas nogurums un tāpat prātā ir tā vasara un ka varētu atpūsties, bet man te jānāk divreiz dienā trenēties. Bet ar visu to vienalga uzvartās. Jā, tur tā lieta, neizskatās smuki, neizskatās skaisti, bet ir uzvars, kas ir arī, kas nav mazsvarīgi. Bet kopumā, atgriežoties pie tā Kristapa, tad, protams, ka izlases spēle labāk ar Kristapu, tas ir viennozīmīgi. Un, tā kā, jā, tur nav divu domu. Tā kā. Bet ir iespēja tikt no grupas ārā, jo pats teica Francija, Kanādu ņemsim? Jā, es, ja man jāizvēlās, es saku Kanādu drīzāk nekā Franciju, ja man jāizvēlās. Tā kā, ja es būtu, tad abas, bet tā kā nāc. Jā, es sapratu. Divas krustenes, bet pašpārliecinātība nekur nezūt. Rihard, paldies par sarunu. Paldies, ka skatījāties. Gaidam ūdenzeļus. Tur laikam arī Rihards parādīsies, paanalizēs. Abonējiet BetSafe Sport YouTube kanālu un neko nepalīdīsiet garām. Tev veselību un izturību. Tu tagad esi tētis. Pirmais gads ir pats jautrākais. Turies. Paldies, ka skatījāties visiem. Čau. Čau.